Labvakar jaunajā gadā. Mani sauc Mārtiņš Vecvanaks, un es gribu padalīties ar šo video, kas ir speciāli ierakstīts ziemas ugunsstaigāšanas pasākumam par godu. Kopā ar Firehawk man būs tas prieks vadīt pasākumu 7. februārī, un es gribu mazliet padalīties ar savām pārdomām par šo notikumu, ar ko šis tieši notikums ir tik īpašs un tik unikāls. Ugunsstaigāšana kā notikums daudziem cilvēkiem vienā mirklī var mainīt skatu uz dzīvi un dzīves realitātēm. Ja jūs varat pāriet pāri 500 grādu karstām oglēm un neapdedzināties, tad kas vēl ir tās lietas, ko jūs patiesībā domājat, ka tas nav iespējams? Un tāpat laikā tas ir tikpat iespējams, kā staigāšana pa karstām oglēm. Un tas ir tas veids, kā ugunsstaigāšana ļoti daudz dzīves ir transformējusi, ka jūs pēkšņi vienkārši saprotat un metaforiskā veidā arī iepazīstat to, ka neiespējamās lietas patiesībā ir pat ļoti, ļoti iespējams. Ziemas ugunsstaigāšana ir ārkārtīgi īpašs notikums. Īpaši tāpēc, ka tas nav nemazāk tik bieži sastopams, tas ir reti pieejams. Un tas ir īpašs pasākums arī, jo tas ļauj jums vēl īpašākā veidā izpētīt pašiem savas emocijas. Mazliet tā kā paspiegot pašam sevi, paskatīties uz sevi no malas un ieraudzīt savas sajūtas, daļu kādas. Patīk, nepatīk, traucē, netraucē, man salst, man nesalst, es nemaz nejūtu, ka man salst. Ir tik forši, vai taisn otrādāk, kad beidzot tas viss beigsies, lai man nesalt. Visdažādākās. Pamēģiniet izdarīt vienu vingrinājumu, izejiet ārā, pabradājiet pa sniegu ar basām kājām. Pilnīgi pietiks ar pāris soļiem sniegā. Kādas emocijas jūsos izraisa šī doma viena, ja jūs tagad varētu paņemt un iziet ārā un pabradāt pa sniegu basām kājām? Kādas emocijas jūsos izraisa šī doma? Kādas emocijas jūs gūstat tad, kad jūs bradājat? Kas ir tās jūsu sajūtas? Kā jūs jūtaties pēc tam? Kādas ir tās sajūtas? Būt vienkārši pašam ar sevi un domāt par savām emocijām un sajūtām. Tas vien jau ir piedzīvojums. Ja mēs runājam par ziemas ugunsstaigāšanu, tad augstums ir tikai viena no šī notikuma dimensijām. Tam klāt ir arī karstums, tam klāt ir arī milzīga enerģija, kas plūst no apkārtējiem un no pašiem. Tas ir ļoti īpašs notikums pašam sevis izpētē, pasaules izpētē, sevis apzināšanās notikums. Dzīve sastāv no mirkļiem, kad mēs patiesi sevi apzināmies. Dzīve sastāv no mirkļiem, kad mēs atpazīstam savas emocijas, iepazīstam sevi, sākam saprast sevi labāk, sākam saprast, kur ir manas robežas, sākam nosaukt savas sajūtas vārdos, sākam nosaukt vārdos savas labās un savas netik labās sajūtas. Sākam priecāties par to, kāda mēs esam, sākam mīlēt paši sevi. Ziemas ugunsstaigāšana pilnīgi noteikti sniegs jums ārkārtīgi daudz dažādas mirkļus un mirkļus, kuros jūs varēsiet iepazīt sevi labāk. Ziemas ugunsstaigāšana pilnīgi noteikti ir notikums, uz kuru es aicinātu nākt gan tādus, kam ir pieredze staigāt pa uguni, kas lielākoties ir gūti staigājot vasaras pasākumos, gan arī tādus, kam tā ir pirmā reize. Un tā būs ļoti īpaša reize. Es ticu, ka nav iespējams iekāpt vienā un tajā pašā upē divreiz, un tāpat tās arī nav divu vienādu ugunsstaigāšanas notikumu, pat ja jūs esat bijuši 3 citos. Šis būs pilnīgi noteikti īpašs. Šis būs viens no nedaudzajiem atvērtā tīkla pasākumiem 2015. gadā. Tas ir pasākums, ar kuru es arī sākšu šī gada notikums. Un tas varētu būt ļoti, ļoti labs sākums un starts mums visiem. Vēlreiz laimīgu jauno gadu jums un gaidu jūs uz notikumu 7. februārī. Paldies!